15. Gadā aizpagājuši, kad pamēģināju te no savas mājas izmērīju ar šitai inženieriem. Tagad ir tāds, ko grūžu ripriņi līdz lielceļiem, kuri tie kilometri stabi metala. Līdz turienai aizgāju, cik te metri man jānoskrīd līdz viņiem un cik par līdz Madonas apkārtceļiem un atpakaļ. Un pirmo reizi pats to pieveicu to maratonu. Un tad nākamā reize ne jau kādu tur slavu nemeklēju. Gribēju oficiāli, kad ko es varu pierādīt vai sev. Nu, tagad mērķis Berlīne arī ir veselība faktiski. Ja es varu noiet vienu gadu vecāks, teiksim, tai pašā laikā, kas Valmierā pagājušajā gadā, nu, tad tas jau ir pierādījums, ka man nepaliek sliktāk tā veselība. Tas tik ļoti loģiski. Neesmu mērījis, bet no apmēram 5. Daļu es tikai noskrienu. Pār kalnā es nekad neskrienu. Valmierā bija maratons. Viņiem stipri pilsēta sākās tās maratons. Bija starts Gaujā pie Lejas. Gaujā tagad lejā. Un augšā visur es staigāju, bet uz Lejas, protams, jozu skrēju, jā, lai tas laiks iznāk labāks. Un to pašu darīšu arī Berlīnē kāds. Nu, tur būs. Kur būs drusk līdzens vai leju pie siela, tur es skrienu un tur, kur stāvums, tur es mierīgi uzsoļoju, jo citādi tas lods ir pa lielu. Es esmu treniņos, te skrienu gravās augšā Gaiziņkalnā, es jau vedu rokas grāmatu, vakar 15 km 200 metru nogāju. Tad es zinu, kad es jau skrienu tanīs gravās, tad es nevaru sasniegt tik labu laiku. Es laiku kontroli ar pierakstu sev. Un visu daru ar ārstu ziņā. Madonas ārsti ir lieliski, arī Rīga izmantoja, bet maz. Rīgā speciālo sporta ārstu, bet Madonas ārsti ir lieliski un labprāt viss man ir vairāk reizes gadā izskata visu, jo jābūt manā vecumā 93, man palika tagad ļoti uzmanīgiem, es jau negribu pārauties, es jau nedaru to vietas dēļ, nesacenšos. Es sacenšos pats ar sevi, es zinu, ka man ir laba veselība un ka man nekas nesāp, un man interesē, cik ilgi tas tā būs. Šitie parādījās 3 gadu atpakaļ. Nu, kāds ir tas princips? Šeit ir gumija. Ir pēc numuriem viņi, es pārvelku pāri, šeit nostiprinu to gumiju, šeit, un te ir nagliņas, pataustiet. Un tās nagliņas neļauj jums uz ledu, uz ezeru ledu, es mēģināju, uz ezeru ledu neiesaku, bet uz slidenu ceļu normāli, nekas. Nu, es liekšu viņus nost tagad. Tagad ir nolīgti nost, faktiski. Un divi sporta apavu vajadzīgi tādēļ, ka ja uz vienu dienu neiet, ir lietas un slapš. Nu, tad ir jāžāvē. Tad šitie ir tā pašā dīdus, tikai drusku smagāk ir. Tā tos slietoju sacensībās, jo sacensībās tomēr jau, nu, jā, vēl tu paskrien. Nu, te es eju kā 10-15 reizes dienā visu mūžu jau tagad. Padomu laikā man nebija tā iztapta, tā kvadratūra nelaida. Kad nāca Latvijas laiks, es tūlīt uzcēlu 90. Gados. Nu, te ir man savu sistēmu, lai var atrast citādi, jo nevar atrast. Bērns un mazbērns iekšā es nelaidu, sākumā ielaidu un aizmirs, un tad viņi izņem, un tad tu nevar atrast, un jau iebāšu, kur gadās. Šeit man uztaisīja galdnieks tādu kasti, man ir tai disertācijai tēmas, es jau es sācu viņu rakstīt, ja redzi būs tā kādu pusotru, divu gadu laikā es pabeigšu. Jo manas aizstāvētā, es zinātniskais vadītājs ir labākais Latvijā, zinošākais. Nu, es tā ņemu uz labu laimu akalārā. Nu, te ir kāda sistēma, te ir pa kādu tēmu, apakštēmu disertācijā jau uzrakstīts, kur tur ir, un daži teikumi klāt, lai nav otrreiz jāmeklē. Un tad man pirms diviem gadiem parādīšu jums tehnisko atpalīdzību Latvijā. Nu, vispār jau nu, mazām valstīm grūti ir. Tā atpalīdzība ir tāda, ka es vairs neredzu. Es, piemēram, paņemšu pirmais. Pirmais ir vācieši kā atbrīvotāji, ka ienāca
Neka mēs sakam, visa Eiropa to saka, kad Austruma Eiropa vācieši sagaidīja, kad tās pēc pirmā padoma gada. Redziet, kas pa nelaimi. Šito es vairs ar brilli nevaru izlasīt. Te ir viens vācieši kabrīns. Un kurā vietā to var atrast? Ka paliek apakšā uz šejieni, tad kaut ko jau var saprast. Tas ir Nīderlandē ražots, 3300 eiro maksā. Nu, kā ilgadīgam Daugavas vanagu biedram, un kas raksta pa leģionu, man uzdāvāja pa velti globālie Daugavas vanagi, ārzemju vanagi. Vašingtonā sanāca uz sēdi un pirms diviem gadiem uzdāda. Pat krāsu fonu jūs variet mainīt, un izrādās, ka katrai acī vajadzīgs ir savs krāsu fons, ka viss acis neredz vienādi. Tas ir melns burts uz baltu, ja? Pelēks uz baltu, melns burts, uz balts burts uz melnu, redziet? Tad te ir uz zilu fonu baltu burtu. Fona bezgalda daudz. Zila burta uz baltu fonu, un tagad būs viens ir kaut kā somu fons, somu krāsās. Šis nav īstais, vēl viens somu, bija galīgi dzeltens un zils bija. Nu, kāds seši viņi ir, viņi jāmaina, un tā var dabūt. Un var pagriezt stiprāk un tam līdzīgi, ārkārtīgi vērtīgi. Nu, jā, man redzi nepasliktāsies, un tas sports jau noteikti nāk redzēja pa labu nepaslikt, kur es te ir. Ā, es tur izvēru. Tad es pabeigšu. Man 95. Gadā pašā sākumā es izrāvos priekšā, es biju izveidojis, kā es jums stāstu ar kara biedru un skolas biedru to bibliotekātru, un tad es sāku rakstīt to, ko neviens cits nevarēja uzrakstīt. Un rakstīšana ar padevās, un tad tūlīt arī man 95. Gadā piešķīra 5 pakāpes, kā ziniet, ir tā 4. Pakāpes, 3 vēžņu ordenis. Skaists jau mums ir. Nu, tas strīds vēsturiskais vienmēr ir, ka Zemgali ir, ka tagad arī pa to runā, ka it kā vajadzēja tas trīs zvaigžņu ievēd Rainis, vai ne, Daugava abas malas mūžam nesadalas, ir kur zem ir, viss zem ir Latgala mūsu. Nu, zinām taisnība tur ir, bet zinām taisnība arī, ka Zemgali vienmēr lutusies, ka Zemgali. Nu, tie dokumenti ir, jā. Kas savu māja. Nu, neņemiet, tas nav lielības pēc, nu, bet es beidzu ar izcilību. Šitais ir sarkanais diploms sauktais. Maskavs. Vai neteica, ka jūs esat, vai neesat radinieks Vilim Lācim? Nav tādi jautājumi bijuši ne, ir, savā laikā? Ir, bet, nu, mēs, ziniet, latviešiem tak ir, kādu, vismaz kamēr mēs nebijām tik sajaukt līdz pirmai Latvijas valsts neatkarības pazūšanas gadiem, tak bija skaidri izteikt, kas te latviešiem ir uzvārdi. No dabas, no kokiem, no augiem, no zemes, no putniem gaisā un no cvēriem. Kas te mums visvairāk? Bērziņu, Ozoņu, Liepiņu, vai Dieviņu, Jānis Bērziņš. Mēs jau bijām tik gudri, kam kara laikā bija kaut kāds ziepes, es atceros, un nāca tā kapitulācija, un es biju Vācijā, un tad mainīja dokumentus, un tad, kas bija gudri gāju uz tām vāciešu šabiem, un skaidroja, ka viņš nevar, ka tēvs jau aizvests nošauts ir, un tad vācieši brīnās, kā te jūs visi gribiet būt Jāņu Bērziņi. Tam, vai Pēter Liepiņa. Tam, kad viņi teica, no kriemiem būs grūtāk atrast. Jūs paņemat kādu citu uzvārdu, tā jau viegli jūs atšifrēt ir, kur jūs esat bijis. Nu, labi, jā, labi. Ezers vēl buļ? Nu, nē, ūdens gar mali visur vaļā. Jā, nu jā. Jūs teicāt, ka Gaiziņu kalnu jūs varat redzēt, jā? Nu, var redzēt, jā. Nu, jūs redzēt tādu baltu tur to ēks augšā kalnā, tā, kur es pirksi vien rādu. Jā. Nu, tas ir tam piedertam šafleram tur tai krastā pretīm, kur viņš veido tur to viesnici. Un te ir sniegs, kur viņa tā slēpju trasa ir. Manim pašām galziņkainām, kad nu, augšā es tad jau redzu, mešs jau ir pāraudzis. Ulmaņa laikā jau tur bija, es tāds puika vienreiz atbrauc, no, man vecam tēm bija pie Zelgavas zemes kājām atnāca, man bija kā 12-13 gadi. Tad jau viņš bija kailis un viss varēja tālu pārredzēt, tagad jau viss aizauga. Jūs varbūt ziniet, ka
Imants Ziedonis ar to savu grupu sāk attīrīt daudzas tādas vietas. Viņi atbrauc ar tie kaķīti aptīrīja, jeb viešūru, kā tagad sauc, notīrīja kalnu, lai veidot ainavus. Tad jau bija tā lopkopība, tā jau bija labi, uzlaida aicis un kos, un viss tie krūmi neaug. Nebija jācert neko, un zālīti viss noēd. Es tik ļoti tālredzīgi vienojos ar kolhoza priekšsētāju, kas saprata, ka es te gribu dzīvot, ka man iemērīja pirmā dienā 0,5, ka es atnācu no sovhoza strādāt, un to māju iemērīja. Un te ir tas dzīvžogs mežrozīši, ko mēs iestādījām. Viņš vēl tagad ražo un mežrozi dot tējai šitais garumā. Nu, iemērīja pus hektāra. Tā jau arī bija viena ārkārtīgi liela dumība. Pašiem aizaug tepat zem, viengad nenopļauj. Labību nenopļauj, bet vairāk tev nedrīkst kā 0,5. Bet es to vietu izmēlējos, un viņi zināja, ka mans mērķis ir kādreiz uzcelt. No sākuma viņi man nerroja, kā tā būs, un beidzot es sagaidīju to laiku, ka varēs uzcelt. Mēs staigājām 3 gadus vasarā riņķī, meitiņai bija 14 gadi ar sievu un es, bet tā kā es biju madonietis un vidzemnieks lielākoties pa vidzemi, bet arī pa citiem vidzemes apriņķiem un meklējām, kur ir ainavis skaistums un kur ir klusums un miers. Šeit pēc 300 metriem ir tāda māja piedera. Arī izgādāju paziņam Didzim Liepiņam rīdziniekam, kas tāpat kā viesis vēl tālāk, bet nu vieši tagad ir abi, viens ir otrs būs aizsaulē, tur neviens nebūs tā māja sabruks kopmāja. Te tāds Didzis Liepiņš ir 300 metru, un te jau pasauli beidzās, jūs nekur netiet, ja te neviens nebrauc cauri, saprotiet. Ir, kas brauc vasarā motocikli, ka tā lielā ātruma iedrāžās no lielceļa iekšā, aizbrauc 300 metri līdz galam un griežās atpakaļ. Nu, te bija miers un klusums, un tagad arī miers un klusums. Liels miers un klusums. Es biju liels mieru un klusumu mīļotājs, un tā krieviskā Rīga ar to piesārņoto gaisu, kur tagad paziņo 18 reizes pārsniedz ANO pieļaujumu normu. Visšaurākā vietā pusdienas laikā, kā Lāčplēša un Valdemarils krustomā. Nu, tā tak ir šausmas. Trīspadsmit strauti lielāk vai mazāk baro to ezeru. Un viņš ir ļoti dziļš. Un tad ir pateikuši arī, kā radās tas nosaukums, tas viešūrs. Viena leģenda bija, ka Dievs ir nomets viešūri. No ezera vienīgā upe arī, kas iztek, kā upīte ir tur Taigalā, Ziemeļgalā, ir viešupīte saucās. Tur sauc arī tie viesim, un viesim ir māja, nu sauc arī Tarnom ir viesis arī, laikam drīz aizies aizsaulē, nevar vair atbraukt pie man. Viņš nevar nosēdēt automobili, viņa muguru neklaus. Mēs sazvanāmies, mēs atnācām vienā vasarā ar viņu šeit. Es drusku ātrāk viņš rudenī, 77. Gadā. Nu, ir viešupīte, un varbūt, ka tam leģendai kaut kāds sakars arī bija to. Tātad Krūmiņam bija, ka Dievs nomets viešūri no gaisa. Un mums pirmam sekretāram Bērziņam, Leonam, kuru es, protams, labi iepazinu, jo viņš manā skatījumā bija ļoti kārtīgs cilvēks, arī īsts dabas draugs. Viņš sestdienās, svētdienās savu Volgas šoferi atlaida mājā un braukāja tikai pa rajonu, skatījās, kur ir nekārtības. Viņš bija arī tas prātīgais cilvēks. Tur ir dzērvis aiz tā meža. Tur viņas kliedz. Tur ir purvs. Te dzīvnieku bagātīvi. Neredzēsiet uzreiz. Ja ir sausie gadi, ka maz ūdeņi, tad liekas, kā Bībelē Jēzus staigā pa ūdenes virsu. Es to vietu zinu, kaut gan es neesmu makšķernieks, es neesmu braucis. Un izrādās, ka tādām vietām ir daudz asari un raudas, viņam patīk, tur sasilst tā zeme.
tā, ka cilvēki jau mums Latvijā šobrīd nemitīgi bēg prom uz ārzemēm un viss lauku nostūrīši, viss paliek kluss un mierīgs. Un tā kā līdz ar to arī tā ir tās diezgan kluss stūrītes, nav tā, ka cilvēku pūļu riņķu apkārt riņķi un arī uz to gaiziņu kalnu, man liekas, arī vairs nav īsti tā, ka tie cilvēki tur raujās un brauc skatīties, kā kādreiz atceros mūs no skolas vadāja un mēs skāpām augšā, brīnījāmies, tad šobrīd tas nu, nav īsti tā vairs novērojams, kad aktīvi. Kā domā, kāpēc? Es domāju, tas ir saistīts kaut kā ar to valsti, viss, ka tas viss ir tā sagrozījies, kad cilvēkiem īsti zūd interese par lauku teritorijām un viņiem vairāk interesē biblioteka, kas ir Rīgas centrā uzbūvēta, nevis kaut kādu nu, mūsu pašu valsts vērtības, kas ir bijuši no senčiem. Šobrīd jau mēs piedāvājam arī šeit Viešurkalnā it kā to servisu un mums ir nu, ēks, kas ir pasaules līmeņa. Ja? Nu, tā cilvēka intereses neteiksim, kad ir milzīgi. Cilvēkiem šobrīd ir izveidojies tas tā, kad viņš grib, lai to gaiziņu kalnu vai to viņa kalnu pienes viņam pie mājām, un tad viņš to visu savu to kompleksu ir gatavs izbaudīt. Ja viņam ir jābrauc tālāku gabalu, tad viņš īsti nav tam gatavs. Viņš ir pa slinku, lai iesaistos mašīnā un dotos tālāk no Rīgas. Ziemā jau ir diezgan aktīvi. Daudz ģimenes ar bērniem brauc atpūšās. Tāpat šad tad no Daugavpils brauc cilvēku, mums tāda maziņa viesmājiņa bija, un tad tajā pa nakti varēja palikt, un tad cilvēki brauc no tālākām vietiņām. Un priecīgi patīk daba, viss apkārt, viss kaut kas neredzēts kā pilsētā. Mežā mums iekšā ir distanču trase, 3 km garumā. Šogad mēģināsim viņu pagarināt uz 5 km. Un pagājušajā gadā uzbūvējām slidotavu. Tā kā varam slidot, spēlēt hokeju. Un ir izveidojusies labas sadarbība jau ar Latvijas biatlonu federāciju. Domājam tā kā iespējams, ka kaut ko par biatlonu šautuvi. Tā kā domāsim arī par tādām lietām, lai varētu šeit kaut kāds biatlonu sacensības taisīt tāpat bērniem. Biatlonu šautuvīt ar gaisa pneimatiskajiem šautenītēm, kur viņi varēs izbaudīt to biatlonu prieku. Pēdējos gados ir pierasts strādāt jau pie sliktām ziemām, un nu jau tas šķiet, ka tīri labi sanāk, ja. Tā kā es vēl daudziem arī saku, nu labā ziemā skaistā bagātā sniega katrs muļķis mācēt strādāt, ja. Nu tagad atkal tur ir savas visādas knifiņa un nišiņas, ja, kas ir jāpazīst, ja, un lai tā ziema būtu pozitīva galam galā, ja. 19. martā sezonas noslēgums. Citus gads, 19. martā un 24. sen atpakaļ mēs vēl tikai karnevāls rīkojām, un šogad man bija daudz jautājumu, kāpēc Jura nerīko karnevālu. Nu, kāpēc ne? Nu, tāpēc, ka ja karnevālu rīkotu janvārī, tas nav karnevāls, tad tam pasākumam būtu jāuztais kaut kāds cits nosaukums. Karnevāls vienmēr asociējas cilvēkam, tas ir saulīte, vēl ir sniegs, šļūca plēvi, viens kreklā staigā, viens kombinzonā, ja. Tas ir karnevāls. Vienam ir maska, vienam nav, ja. Praktiski visi plikām galvām, ja. Tātad tas ir pavasars. Un mums pavasars ir tāds un tik kras šogad, un pagājušajā gadā arī tas pierādījās, ja, kad, nu, marta vidus vai marta beigas jau skalni dubļi un peļķes. Ja tā skatās Latvijas kartē un ka tur ir daudz visādos prospektos un atlantos, ja, ko izmanto skolā visur, tomēr ierakstīts tur Lubāns Mitrājs un Gaiziņkalns. Ja. Nu, ir tas vietas nosaukums gan vēsturiskais, gan geogrāfiskais, ja, un tas ir manā uzskatā, protams, kolosāli. Tas, ka tu esi tieši, kā saka, vidzemes sirdī, ja, kā es saku. Ar gadiem pierod, man liekas, ka esmu bijis un esmu, un šķiet, ka arī būšu vēl, vai ne? Cik gadus nu, pašā Gaiziņā jau 40 gadi. Tas ir ļoti daudz, ja es uzskatu, ka nu, es nu,
gandrīz liekot roku sirdi, vai teikt, ka praktiski pazīst vislabāk no visiem. Ja? Zinu, kā te valdības ir nākušas un mainījušās, un uzskati, un kaimiņi mainās, bet nu, gadu stāši ir mega. Jūs ar Daiziņu paliet? Es visu laiku esmu ar viņu bijis. Manā uztverā vispār Gaiziņš, viņš ir kas tas, tā ir kolosāls dabas stūrs, kolosāls reliefs, kolosāla vide un smaga vide, manā uzskatā. Tāpēc, ka man tas viss asociējās ar darbu, ja? Un neko nedarot, nekas arī tev nebūs, Juri, tas ir viennozīmīgi, ja? Un šis atkal, nu, kalna slēpošana nekad nav bijis vieglākais darbs, nekad nav vieglākais biznes, ja? Sniegs ir jāražo, tas ir jādara, cilvēki, kus ir jāuzņem, visu laiku jāsmaida, viņi ir jāpabaro, viņi ir jāapģērbi, no viņiem ir jāatvadās, viņus ir jāgaida nākamreiz atkal. Ja? Un tas viss ir tādā ķēdītē, ja? Tas ir vesela tāda darba schēma, ja? Un visam jāiet gludi un jāmēģina viss tas izdarīt pareizi. Ja? Tas ir liels pienākums. Un man būdot, esot šeit Gaiziņā, tad mans pienākums ir darīt tas, kas man ir jādara. Gaiziņa ļaudis paliek vien mazāk. Tā ir tā atkal nākamā problēma, ja, jo mums ir viens liels kaimiņš, kas atkal apērka apkārt visas zemes, ja, un to Gaiziņa letiņu ir mazāk un mazāk. Nu, un tā tendence, ja neapstāsies, tad es domāju, gala produkts būs pavisam čābīgs. Jo daudz zemes aiziet vienam īpašniekam, un tā Gaiziņa saime sarūk. Tā kā Tas nav jau čīkstēt. Palikuši tie, kas kaut ko konkrēti reāli dara. Kam vienam ir saimniecība tāda, vienam ir guļbūnieks, viens ir tā kā es, kas šeit nodarbojās ar turismu, ja, un sporta pasākumiem. Ja. Nu, tie, kas sēdēt mājās un kasīt degunu, es nezinu, tas nav manā gaumenī. Brīva daba, svaigs gaiss un daudz darba un atpazīstamība. Tas jau viss ir vajadzīgs. Ne jau viss ir nopērkams, kā saka. Ne jau nauda visu, kā saka, izšķiri. Jā, un tā kā liels jau prieks, ir, lai ir grūti, bet dari, kas ir darāms un viss. Un tādi daudz, kas palikuši tādi konkrētie Gaiziņa apkārtnes cilvēki, ja, kas arī ir konkrēti par savu vietu stāv un krīt. Attīstīties vajag un vajag un noteikti vajag, ja, un tas ir tik daudz jau pārrunāts, izrunāts un tāds apbružāts jautājums, tas pats Gaiziņa torņa variants, ja. Jau 10 gadu atpakaļ bija izstrādāts skiču projekts, vēl vecais torns nebija nojauts, jau bija domas par jaunu būvniecību, cik lielu, cik mega, ja. Viena ir par koka torni, un kāds ir tērvetē. Daudz, kur Latvijā ir jauni uzbūvēti koka torņi, kas piesim, neprasa tik lielas summas, ja, ieguldījums. Ja. Citi atkal Madonas doma uzskata, ka Gaiziņa tornim jābūt Latvijas torņu tornim, tātad viskrutākajam, vislielākajam, visaugstākajam. Ja. Bet tam ir... Nu, nav mums tas budžets tik... Vienmēr mēs to deficītu cīnāmies arī tur... saimes līmenī un valsts līmenī, ja, nu tad varbūt nevajag viņu to mēķi uzstādīt tik nesasniedzam, ka viņu nemazam neviens neiesāk. Varbūt vajag sākt ar kaut ko vienkāršāku, bet viņam būt, ja, manā uzskatā. Un es domāju, ka, nu, kaut kādā veidā nonāks pie tā gala slēdziena, kad valsts atgūs to īpašumu. To virsotni, kaut tā Apeles kundze īpašniece pakustētos ātrāk. Viņa laikam tur tagad aizņemta Amerikā nogurusi no tiem visām televīzijām un radio. Un tad, kad viņa atpūtīsies, viņa atgriezīsies, varbūt kaut kas notiks. Ja ne, un tad lai valsts rīkojas. Es ļoti gribētu, to ļoti, ļoti, tas ir mans sapnis. Tas ir mans sapnis, jo citādi... Nav labi, ka tas ir privāti īpašumā. Nav labi. Jo, nu, viens pats jau tur neko nevar izdarīt. Man jau vairāk liekas, kad ir
jāpiešķir tā virsotne apsaimniekošanā kaut kādam spējīgiem uzņēmējiem. Jo nu, šobrīd, ko mēs tur redzam, nu, īsti jau mums tur nav ko apskatīties. Bija viens skatu turns, tas pats tika nojaukts. Tā kā, nu, es domāju, ka, ja tā virsotne pieder valstī, tad noteikti apsaimniekot vajadzētu kādam privātam spējīgam uzņēmējam, kas to visu var pacelt nu, citā līmenī. Jo valsts nav gatava ieguldīt nekādas līdzekļus tam visam pasākumam. Un tā ir tomēr valsts vērtība, ko nevajadzētu nolaist un par ko būtu jādomā.